Lielākajai daļai tagad bildes noteikti ir digitālā formātā. Un kā tad tās parādīt? Viens veids būtu izmantot digitālo fotorāmu. Arī es jau savos iepriekšējos video parādīju, kā es uztaisīju šo savu fotorāmi. Un man ir rakstījuši Instagramā, vai es šādus neveidoju un nepārdodu. Tāpēc nolēmu uztaisīt par, manuprāt, jau gatavu risinājumu, kas būtu ideāls digitālais fotorāms. Runājot par Google Nest Hub, neviens noteikti neskatās uz to kā ideālo variantu izmantot kā digitālo fotorāmu. Īsumā, kam tad tas paredzēts un tās specifikācija? Tas ir gudrās mājas asistents, ar ko var kontrolēt gudrās ierīces. Skatīties video, klausīties mūziku, iegūt informāciju no interneta, kaut vai izmantojot tikai balsi. Un pats labākais tam ir skārienjūtīgs ekrāns. Tātad mēs varam kontrolēt un pārslēgties starp dažādiem režīmiem, kā arī šeit var kontrolēt gudro māju. Kā arī tam ir žestu sensors, lai veiktu vienkāršas darbības, kā piemēram apstādināt mūziku. Lai izstāstītu visu par šo ierīci, tur noteikti būtu nepieciešams atsevišķs video. Bet pirms atgriežamies pie tēmas digitālais fotorāms, tātad par šī specifikāciju. Tātad šai ierīcei ir 7 colu ekrāns skārienjūtīgais. Tad ir iebūvēts Wi-Fi un Bluetooth, tā kā ir arī balss asistents, tātad ir 3 mikrofoni, aizmugurī ir tumba, un tad vēl no sensoriem, kā jau es iepriekš minēju, tam ir žestu sensors un arī gaismas sensors. Šo visu tātad jūs varat iegādāties par 80 eiro apmēram. Tas nav varbūt lēti, bet par cenu atgriezīsimies vēlāk. Atgriežoties pie fotorāmju tēmas, kā jau iepriekš minēju, tam ir iebūvēts Wi-Fi, un kā jau Google ierīcei, tam jau ir savienojumi ar Google servisiem. Un kā viens no tiem ir bilžu rādīšana no jūsu Google fotoattēliem. Jums tikai jāiet telefonā, jāatzīmē bildes, kuras vēlaties rādīt, un 1 sekundes laikā tās jau būs šī ekrāna redzams. Bez bildēm papildus jūs varat uz ekrāna uzlikt kaut kādu informāciju, tā kā man ir šeit gan pulkstenis, ārā laika temperatūra pēc interneta un arī kas šodien par datumu. Vēl kā iepriekš es minēju, tam ir arī gaismas sensors, var mēģināt arī uzreiz nodemonstrēt. Tātad, jo tumšāka telpa, jo arī ekrāns paliek tumšāks, un nakts režīmā tam viņš aiziet vispār rāda tikai pulksteni. Atgriežamies pie cenu tēmas. Tātad, kā es iepriekš minēju, jauns apmēram maksā 80 eiro. Ja mēs paskatāmies citus digitālos fotorāmus, cenas apmēram ir no 60 eiro un uz augšu, protams. Un ja mēs salīdzinām kādu digitālo fotorāmu ar šo Google Nest Hub tādā pašā cenu kategorijā pa 80 eiro, tad, piemēram, viens no tādiem ir Kodaka. Tam arī ir 7 colu ekrāns, bet nav skārienjūtīgs ekrāns. Tam no bezvadu savienojumiem nav ne Wi-Fi, ne Bluetooth. Bilžu attēlošanai jāizmanto vai nu piedāvātā SD karte vai arī caur USB savienojumu. Un vienīgās kontrolas iespējas ir ar pogām, kur šo var arī kontrolēt ar balsi. Un vēlreiz par cenu. Pats savu es nopirku par 50 eiro lietotu. Protams, uz ekrāna ir dažas švīkas, kas ikdienā netraucē. Un esmu pat redzējis vēl zemākas cenas ap 40–45 eiro. Manuprāt, secinājums ir tikai viens. Ja jūs gribat 7 colu digitālo fotorāmu, Google Nest Hub ir ideālā opcija. Kas nāk kopā ar neskaitāmām papildus iespējām, kā atskaņot gan video no interneta, YouTube, skatīties, klausīties mūziku, un otrreizējā tirgū to var iegādāties patiešām lēti. Savā paštaisītajā digitālajā fotorāmī, kā smadzenes varētu teikt, arī izmantoju Google ierīci. Ja interesē, tad noskaties manus iepriekšējos video.